Pilsēta tālu no frontes līnijām, bet ienaidnieka raķešu rādiusā. Starp brīdinājumu un triecieniem bija tik īss laika sprīdis, ka daudzi cietuši ceļā uz patvertnēm. Uzlidojumā daļai sagrauts militāro sakaru institūts, zem kura gruvešiem joprojām iesprostoti cilvēki. Cietušas arī Afidu esošās dzīvojamās mājas. Gaisa trauksme skanēja vienu minūti pirms nogrāda divi sprādzieni. Mēs bijām mājās un uzreiz ar bērnu iemukām vannas istabā. Tā kā mums tuvumā nav bumbu, patvērtnes bēgšana prasītu ilgu laiku. Mēs bijām ļoti nobijušies, bet par laimi trieciens mūs neskāra. Bet blakus ir māja, kurai bija izsisti visi logi. Mums mājās nav pagraba, tāpēc viss, kas atlika, bija sēdēt un gaidīt. Eksperti ieskatā izmantotas Iskander balistiskās raķetes ar līdz pat 500 km darbības rādījusu un ievērojamām iznīcināšanas spējām, un tās varētu būt palaistas no okupētās Krīmas. Iskander kara laikā izmantotas bieži. Tas ir viens no ieročiem, kuru ātruma un lidojuma trajektorijas dēļ aizsardzība pret tiem salīdzinājumā ar spārnotajām raķetēm un droniem ir krietni lielāks izaicinājums. Šādi uzbrukumi turpina radīt spiedienu Ukrainas gaisa spēkiem. Krievu nelieši par to samaksās. Un vēlreiz es aicinu visus, kuriem ir vara apturēt šo teroru. Gaisa aizsardzības sistēmas un raķetes ir vajadzīgas Ukrainai, nevis kaut kur stāvam noliktavās. Tālās distances triecieni, kas var aizsargāt pret Krievijas teroru, vajadzīgi tagad, nevis kaut kad vēlāk. Katra vilcināšanās diena nozīmē zaudētas dzīvības. Kaut arī Poltava piedzīvojusi uzbrukumus iepriekš, vasaras sākumā Krievija uzbruka lidlaukam šajā reģionā, tā nav bijusi pakļauta tāda mēroga uzlidojumiem, kā frontai tuvāk esošās pilsētas. Taču tajā ir vairākas militāras iestādes, toskait mācību centri, kuros mācījusies liela daļa ukraiņu militārās komunikācijas speciālistu. Izskan versijas, ka tieši tāpēc Poltava izraudzīta par uzbrukuma mērķi. Paula Markusa, Latvijas televīzija.